Tomēr bez ārlietu debatēm šajā nedēļā notika vēl kas svarīgs, proti valsts prezidents Edgars Rinkevičs bija sapulcējis Saeimas deputātus no frakcijām, lai apspriestu jautājumu par tālmācību, kuru ar grozījumiem izglītības likumā faktiski Saeima ir nolēmusi iznīcināt. Un šobrīd bumbiņa ir valsts prezidenta pusē – atgriezt vai neatgriezt likumu otrreizējai caurlūkošanai. Jautājumā par tālmācību valsts prezidenta debatēs piedalījās Ilze Stobova, kura arī no Saeimas tribīnes ir aktīvi iestājusies pret tālmācības iznīcināšanu. Latvija pirmajā vietā iesniedza prasību valsts prezidentam par izglītības likumu atgriešanu Saeimai kārtējai caurlūkošanai. Latvija pirmā vietā savā prasībā pie prezidenta iestājās pret tālmācības un mājmācības aizliekšanas no 1. līdz 6. klasei. Mēs uzskatām un iestājamies par to, ka tikai vecāki un vecāki var izvēlēties, kas viņa bērnam ir labākais. Ne pašvaldība, nekāda cita institūcija nevar un nevarēs zināt, kas jūsu bērnam ir labākais. Šādu viedokli es kā deputāte arī paudu tikšanās laikā pie prezidenta, kad tika uzaicinātas visas puses, kuras iestājās par tālmācības, gan tā kā mēs pret tālmācības un izglītības ģimenē likvidēšanu pauž šo viedokli. Un viennozīmīgi Latvija pirmajā vietā no pirmās dienas līdz pēdējam brīdim iestāsies par to, lai tikai vecāki varētu izvēlēties savam bērnam atbilstošāko izglītības formu.